Aprīļa nogalē eksploatācijā tika nodota renovētā Špoģu vidusskola, kas ir noslēdzošā izglītības iestāde projektā Daugavpils novada izglītības iestāžu konkurētspējas uzlabošana un izglītības pakalpojumu pieejamības paaugstināšana. Projekts tika īstenots darbības programmas, infrastruktūra un pakalpojumi, atbalsts novada pašvaldību kompleksai attīstībai ietvaros. Špoģu vidusskolas direktors Jānis Belkovskis, līdzīgi kā visu iepriekšējo renovēto skolu direktori atzīst, ka jau daudz ir izdarīts, bet daudz darba ir arī priekšā. Ja tiešām skola izskatās skaista gan no ārpuses, gan arī klašu telpas izskatās estētiski pievilcīgi, tikai ir jāmācās. Kas bija varbūt visgrūtākais šajā procesā visā? Nu, bez šabām pats sākums, jo bija jānomainā apakšnieks, būvu apakšnieks, līdz ar to bija zināmas problēmas, bet mēs esam iekļaujušies termiņos, tā kā es uzskatu, ka objektā problēmas laicīgi tika atrisinātas. Vai tagad var teikt, ka viss ir paveikts? Nu, nē. Darba ir daudz par šābām. Un jāpabeidz pirmskolas ēkas siltināšana šajā vasarā. Jāuztaisa ieeja skolā, kā pienākas. Un bez šābām, kā būs tālāk, es redzu, ka ceļiņi jāatjauno, sporta laukums jāatjauno, tā ka darbs ir mūžīgs. Špoģu vidusskola ir lielākā novada skola. Šobrīd tajā mācās 325 skolēni un pirmskolas grupiņas apmeklē 65 bērni. Projekta rezultātā tika veicināta Daugavpils novada izglītības iestāžu konkurētspēja, izglītības pakalpojumu un bērniem draudzīgas un drošas vides pieejamība, uzlabojot izglītības iestāžu energoefektivitāti. Skolu renovācijas darbi tika uzsākti 2013. Gada augustā, savukārt projekta īstenošanas termiņš noslēgsies jau šī gada 1. Jūnijā. Novada, jāsaka, vēsturē, tas ir vislielākais projekts, jo tiešām domes politiskā vadība bija pieņēmusi 12. Gadā tādu ļoti drosmīgu lēmumu tātad realizēt Eiropas finansētu projektu un iekļaujot tajā 8 novada izglītības skolas un kopējās projekta izmaksas ir 6,5 miljoni eiro, kas ir vērienīgs un liels projekts. Šodien tiek nodots pēdējais objekts un īstenībā man šeit Špoģos tādas ļoti dalītas pašai sajūtas, jo tā ir mana vidusskola, šeit es esmu mācījusies, ne jaunajā skolā, bet tā mazā tā būvīte, kas ir starp mūzikas un mākslas skolu un šo te jauno. Un arī man meita šeit mācās un šogad absolvēs, tāpēc man prieks, ka šī skola ir izremontēta un vēl ir gala atskaites, vēl darbs ar šodienu nenoslēdzās projektā. Projekts ir jārealizē pilnībā, ir jāsakārto viss finansējums un viss līdz 1. Jūnijam, tā, kad laiciņš mums ir un darbus vēl jādara tieši atskaitīšanās ziņā VRA, Valsts reģionālās attīstības aģentūrā. Bet, protams, gandarījums liels un arī nedaudz skumjas, jo šis projekts prasīja daudz laika, daudz pūļu un zināšanu. Un es katrā ziņā ļoti gandarīta, ka mums domē ir tāda cilvēku kapacitāti, kas var šādus projektus realizēt, jo viens pats var, teiksim, uzrakstīt un aizstāvēt varbūt un dabūt finansējumu, bet pie realizācijas te ir ļoti daudz cilvēku iesaistīti un tiešām gandarījums par to, ka mums ir gudri, strādīgi, labi, čakli cilvēki, kas strādā novada iedzīvotāji un galvenais. Tiešām tas ir mūsu bērniem un tas Eiropas sauklis ieguldījums savā nākotnē. Realizējot tādu projektu, liekas, ka tiešām tāds ļoti, ļoti trāpīgs un patiesis, jo skolas ir priekš bērniem, priekš nākotnes. Vērienīgi rekonstrukcijas darbi īstenoti Bikernieku, Kalupes, Medumu un Lāču pamatskolās, kā arī Salienas, Zemgales, Špoģu vidusskolās un Vabolas vidusskolas sākumskolas ēkā. Pāris gadus atpakaļ šīs skolas varēja vien tikai sapņot, ka kādreiz tās piedzīvos tik nozīmīgas pārmaiņas. Tad, kad mēs uzzinājām par Latgales programmas iespējami finansējumu, protams, ka sanācam kopā attīstības nodaļu,
un skatījāmies, kura nozare prasa visvairāk ieguldījumu. Un, protams, ka mēs ļoti labi saprotam, ka izglītība vienmēr ir vajadzīga nauda, jo, lai skola būtu konkurētspējīgai, viņai jābūt labi sakārtotai vīdei un labi aprikotajiem kabinetiem. Tāpēc arī bija pieņemts lēmums. Protams, ka mēs nedomājam sākuma, ka 8 skolas mēs varēsim uzreiz renovēt. Bet pateicoties mūsu deputātiem, sasaukuma deputātiem, sākumā bija piedāvāt 4 skolas. Pēc kādā laika mēs izanalizējam situāciju un pieņemam lēmumu, ka mēs varētu vienlaicīgi 6 skolas. Nu, un rezultāta vēl pievienojam 2 skolas, sakarā ar to, ka viņam ir perspektīva attīstībai. Un tā ir sanāca, ka 8 skolas. Protams, ka Eiropas līdzekļus mēs racionāli izmantojam, bet jāsaka, ka 15% vietā mūsu līdzfinansējums sastādēja vairāk nekā 36%. Nu, ņemot vērā to, ka mūsu teiksim, aizņemumu vai kredita portfeļus atļauva uz to brīdi, bet šodien arī atļauva, paņemt aizņemumu, sekmīgi realizējam. Es uzskatu, ka ļoti, ļoti nozīmīgu mūsu novadam programmu. Ir veikti būvniecības darbi, kuru ietvaros skolās ir atjaunotas, uzlabotas un modernizētas inženierkomunikācijas, izremontēti mācību kabineti, koridori un sanitārie mezgli. Daudzās skolās veikti fasāžu un jumtu siltināšanas būvdarbi, logu un durvju nomaiņa, kas nākotnē būtiski uzlabos skolu energoefektivitāti. Savukārt skolu nosiltinātās fasādes ir ieguvušas jaunas un modernas nokrāsas. Projekta ietvaros ir labiekārtota arī skolu apkārtējā vide, kas nodrošina ne tikai estētisko baudījumu, bet veido arī drošu vidi skolēniem. Vabolas vidusskolas sākumskolā, Kalupas un Lāču pamatskolā, Špogi vidusskolā veikti dažādi teritoriju labiekārtošanas darbi. Brogekmens seguma celiņu izveide, zālāja ierīkošana, bērnu rotaļu laukumu ierīkošana, žogu izbūve un citi teritorijas labiekārtošanas darbi. Stacionārās iekārtas un aprīkojums iegādāts izremontētajiem virtuves blokiem Špogi un Zemgales vidusskolā, kā arī Kalupas, Lāču un Bikernieku pamatskolās. Skolu virtuves aprīkotas ar jaunām un modernām stacionārām virtuves iekārtām, kas būtiski uzlabos personāla darba apstākļus un skolēnu ēdināšanas nodrošināšanas kvalitāti. Lāču pamatskolas sporta zāle aprīkota ar jaunām stacionārām sporta iekārtām. Daugavpils novada dome pateicas visiem projektā iesaistītajiem speciālistiem, tehnisko projektu autoriem, būvuzraugiem, būvuzņēmējiem un ir tīpaši projektā iesaistīto skolu administratīvajiem un tehniskajiem personālam. Vispirms, es domāju, ka jāpateicas varbūt mūsu attīstības nodaļai par projekta vadīšanu, ja? Jo tas patiešām bija ļoti nopietns projekts un ļoti nopietnai pieeji vajadzētu būt, ja? Jo iepirkums bija ļoti smags, teiksim, ja? 8 lotes, 1 iepirkums, tas ir, bet vienlaicīgi mums taču vēl bija 8 ceļi, asfaltēti ceļi, vairāk nekā uz 2,8 miljoni eiro. Un tāpēc viss, domāju, ka lielāku slodzi izturēja mūsu attīstības nodaļa un komunāla. Protams, es varu tikai ar pateicības vārdiem šodien pateikt par visiem būvniekiem, kas uzvarēja konkursos. Jā, 2 objektus, mums bija daudz problēmu. Tā ir skaita arī Špogi skola. Šodien mēs diezgan sīki analizējam situāciju, kura mums izveidojas Špogi skola pagājušā gada vasarā vai pavasarī, kad mēs bijām spiesti arī skolēnus, nu teiksim, uz pārcelt viņu apmācību uz Višķu profesionālu skolu, un arī citi risinājumi bija diezgan smagi, bet arī vienlaicīgi var arī pateikt tiem pašam uzņēmējiem paldies, ka viņi atrada izēju no situācijas. Un, protams, atkal kartē glabēji bija mūsu pilsētas un novada būvnieki, kuri pārņem saistības, kuri pabeidz, un diezgan laba kvalitāte. Protams, ka mums vēl daudz darba ir priekšā Špogu skolā. Mums ir otra kārta, kura 100% būs finansēta par pašvaldību līdzekļiem.
Mēs arī siltināsim pārēju no muzikas skolas uz vidusskolu tobākā laika. Arī veiksim visas darbas, kuri principā nebija iekļauti projekta un kurus mums jāpaveic līdz septembra mēnesim. Bet es domāju, ka mēs to visu paveiksim un Špogļu skolai galvenais uzdevum tagad strādāt pie mebeļu, teiksim, iegādes, cik tas ir iespējams, cik ļauj budžets un pie skolas noformējuma, pie aprikojuma un materiāls bāzes pilnveidošanas. Pateicoties projekta ietveros veiktajiem ilgtermiņa ieguldījumiem, tika būtiski uzlabota izglītības iestāžu infrastruktūra Daugavpils novada teritorijā, paaugstināta skolu fiziskās vides estētiskā un funkcionālā kvalitāte.